Jā, ir 7:50 minūtes, jūs skatāties Rīta Panorāmu. Labrīt, un turpinam ar vienu no šā rīta aktuālajām sarunām. Es baidos, ka Guntim tas izdosies, viņš tiešām sabrucinās veselības aprūpes sistēmas. Šādus vārdus veselības ministram Guntim Balevičam vakar Panorāmā arī veltīja viens no Latvijas ārstu biedrības vadītājs Pēters Aptins. Bet Gunts Balevičs šobrīd ir mūsu studijā. Labrīt! Labrīt! Balevičs kungs, kā jūs pats jūtaties ministra amatā? Jūs vairāk jūtaties tā kā reformu veicējs vai, nu, Aptins jūs, piemēram, sauc par sistēmas grāvēju? Es jūtos droši. Tātad gads un 4 mēneši straujumas valdībā ir aiz muguras, laikā, kad premjerministrs un finanšu ministrs bija no vienotības. Nu ir pienācis laiks, kad gan finanšu ministrs, gan premjers ir no mana politiskā spēka, un tas dod pārliecību, ka izdosies atrisināt arī pašu būtiskāko, būtiski lielāku finansējumu piesaisti. Ir vairāk viedokļi par darāmo veselības jomā, un ļoti daudziem šobrīd ir labi, kam ir biznesa šajā jomā. Viņi ir tajā viedoklī, ka vajadzētu tikai vairāk prasīt naudas, neko nevajadzētu sakārtot. Es tā nedomāju, es redzu, ka arī premjers tā nedomā, arī finanšu ministri tā nedomā. Tātad jau šobrīd finanšu ministrijā ir darba grupa valsts sekretāru līmenī, kur ir pieaicināti eksperti, kas izvērtīs mūsu budžetu un iespējams vēl arī norādīs uz jaunām, vēl aizvien nesakārtotām jomām. Tad veselības aprūpes sistēmu jūs nebrucinat kopā, kā nē, nē, ir redziet, tā situācija ir tāda, ka, es teikšu līdzībās, ka ģimene no 7 cilvēkiem jāpabaro 3 kartupeļiem. Un diskusija par to, cik viesa drīkst būt kartupeļu miziņa, vai viņu vispār vajadzētu varbūt vārīt kartupeļu ar visu miziņu. Viņa nedrīkst novest pie tāda secinājuma, ka ja 3 kartupeļiem nevar pabarot, tad 1 kartupelis jāņem nost, jo mērķis nav sasniegts. Es domāju, ka secinājumiem jābūt, ka jābūt 7 kartupeļiem. Sakiet, vai jums pašam, jo kad ir nācies izmantot jūsu vadītās nozares valsts apmaksātos veselības aprūpes pakalpojumus? Es valsts apmaksātos veselības aprūpes pakalpojumus esmu izmantojis, jā, vienreiz ministrijas, būdams ministrs, bet līdz tam nē, es vienmēr esmu līdz kļuvu par ministru, es tātad maksāju vienmēr pats, un man bija sāpes, man iztaisīja blokādi, un tas tika apmaksāts no valsts. Mums pat neinteresē tas, jā, tas es arī, ko, jā, ko, jā, ir bijusi reize. Es tikko gribēju teikt, ka ne reize, bet es atcerējos, ka jā. Bija reize, jā. Bet, nu, lūk, bet tas, ka, tas ko, kāpēc es to vajadzēju, vienkārši bija ņemot vairāk, ka, vai tādējādi zinot jūsu rocību. Un turība tas nebūtu nav nekas nosodāms, bet vai jūs līdz ar to spējat izprast tos cilvēkus, kuriem valsts apmaksātie pakalpojumi ir faktiski vienīgā iespēja. Jā, esmu nevis farmācijas nozares ministrs vai ārstu ministrs, esmu visu pirms pacientu ministrs, un jūsu pieminētais Apiņa kungs vakardien arī Panorāmas sižetā pārmetoši teica, ka es esmu samazinājis pacientiem maksājumu par gultas dienu un pacientiem līdzmaksājumus par medikamentiem, it kā uz agrāk piešķirt tā finansējuma rēķina tādējādi palielinot rindas, tātad ir pilnīgi otrādāk, tātad pirmām kārtām atbilst taisnībai, ka es esmu samazinājis pacientu līdzmaksājums, gan kompensējumiem medikamentiem, vispirms C hepatīta, tos tagad 100% kompensēja valsts gan par maksu par gultas dienu, to norāda arī Eiropas komisija savā ziņojumā, bet tas ir vērsts tieši pacientiem par labu, un Apiņa kungs mānās vai melo, teikdams, ka tas ir uz sistēmas rēķina. Tam tika piešķirta papildus nauda, 2,7 miljonu eiro iegāja budžetā bāzē pacientu līdzmaksājumu maksāšanai slimnīcās pa gultas dienu un operācijā. Par C hepatīta medikamentiem gan nu, pat arī izskanēja ziņa, ka tos pilnībā kompensē tikai pavisam akūtiem slimniekiem pacientiem un pārējiem vienkārši jāgaida, kamēr palīdz sliktāk. Tātad mēs šobrīd esam pilnīgi jaunā situācijā. C hepatītu mēs bijām pirms epidēmijas sliekšņa,
Un, ja agrāk valsts kompensēja daļēji medikamentus pa 75% tikai, kas palīdzēja tikai 60% gadījumu, un pacientiem līdzmaksājums bija virs 2000 eiro, ko visi nevar atļauties, tad tagad mēs ārstējam ar tādu medikamentu kombināciju, kas ir efektīga 80% gadījumu, un ar ļoti dārgiem moderniem medikamentiem, kas ir efektīvi 98% gadījumu. Un visos gadījumos valsts kompensē 100% jautājumu, kuru pacientu ar kādu medikamentu ārstēs un kuru papriekš to izšķir ārstu konsilijas, atkarā no pacienta slimības stadijas un atkarā no vīrusa genotipa. Un tā ir pareiza pieeja, un tas mums ļaus izārstēt visus C hepatīta pacientus uz valsts rēķina, visus, kas ir līdzestīgi nākotnē. Šīs situācijas veselības aprūpē ir dažādas, un viena tāda ļoti saspringta situācija bija pagājušo nedēļu, kur arī jūs pieredzējāt, un uz kuru jūs, nu, man gribas teikt, laikam tā ļoti emocionāli reaģējāt šo gadījumu ar šo vienu sievieti, kas uzskatīja, ka viņa laikus nesaņem palīdzību vairākās ārstniecības iestādēs, kur jūs pēc tam minējāt šo pilnmēnesi ietekmi. Nu, kā tas sanāca, un vai tas ir tas jūsu vēstījums šiem te cilvēkiem, kuri nav mierā ar to veselības aprūpes pakalpojumu? Ko viņi saņem vai nesaņem, nu, ka, ziniet, tas ir pilnmēnesis. Ir, ziniet, ir tā, ka pa šo gadījumu tātad, ziņoja žurnālisti, slimnīcas vadība man sniedz pretēju informāciju, ka tika sniegta pacientiem palīdzība, un es esmu uzdevis šo jautājumu tik skaidrībā, kam ir taisnība veselības inspekcijai, un šo gadījumu es varēšu komentēt, tad, kad veselības inspekcijas... Veselības inspekcija vēl pārbaudīs, arī valsts policija pārbaudīs, bet tas netraucēja jums jau vēl pirms šīs pārbaudes ir notikušas, ziņot, ka šīs gadījums ir noticis pilnmēnesi ietekmē. Tātad es pieminēju pilnmēnesi, tā ir tiesa. Jāsaka, ka pilnmēnesi cilvēki ir ļoti nervozi, visi. Tīpaši tas manifestējas veselības aprūpes iestādēs, mēs tos redzam, gan aptiekās, gan slimnīcās. Un šim gadījumam, ziniet, nebija nekāda sakara ar rindām, kas bija bijušas pirms tam onkoloģijas centrā. Šis gadījums attiecās uz uzņemšanu slimnīcā. Un, kā jau es minēju, šo gadījumu komentēšu tad, kad savu slēdzienu būs izdarījis veselības inspekcija. Bet tad turpināsim ar onkoloģijas tēmu. 2015. gadā jau tā sākumā hematoloģijas onkoloģijas pacientiem bija jānodrošina tā sauktais zaļais koridors, kas dod iespēju speciālistu apmeklēt, iegūt izmeklējumus 10 darba dienu laikā, tas ir divās nedēļās. Šobrīd... Tas reāli tiek nodrošināts? Tātad šobrīd zaļais koridors tiek nodrošināts pacientiem, vēža pacientiem, kuri ir atklāti skrīningā. Zaļais koridors strādā arī visiem vēžiem Liepājas onkoloģiskajā centrā. Ir skaidrs, ka vislielākā kompetence un vissarežģītākie gadījumi nonāk Latvijas onkoloģijas centrā Austrumu slimnīcā, un tur veidojas rinda, un visiem vēžiem zaļais koridors vēl nav nodrošināts, bet tas ir šī gada uzdevums, mēs to atrisināsim, mēs to šā finansējumu ieturos. Bet sagiet, kamēr vēl lūk šīs iepriekš sāktās pārmaiņas, viņas vēl līdz galam nedarbojās, kāpēc tiek runāts jau par atkal jaunām iecerēm, piemēram, tas par ko vēstīja kolēģi no de facto par šo nosacīt ātro vai prioritāro rindu. Uz izmeklējumiem un lēno. Ja šis iepriekšējais tāds nosacīt, kā kolēģi raksturoja eksperiments, nav rezultējies vēl ar iznākumu, tad kāpēc sākt jau jau? Ziniet, es šo jautājumu esmu arī izlasot tiesības sargu ziņojumu. Es esmu izrunājis arī ar tiesības sargu Jansonu kungu. Un pozitīva diskriminācija, rindas priekšroka došana vismazāk aizsargātajiem bērniem, sievietēm, grūtniecēm, invalīdiem, veciem ļaudīm. Viņai bet ir attaisnojumi. Bet es neveido sakoto gadījumu skaitu kāpumu. Tātad mūsu mērķis ir tātad, dot atbrīvot vietu akūtajiem gadījumiem. Un tātad onkologu priekšlikums, un tas ir speciālistu priekšlikums, nevis ministra fiksā ideja, ir dinamisko novērošanu,
pēc trim gadiem konkrētajā onkoloģijas centrā, kur pacients ir ticis ārstēts, pēc trīs gadiem pārcelt tuvāk viņa mājas dzīvesvietai. Tādējādi Austrumu slimnīcā gada atbrīvosies 9000 vietas akūtiem gadījumiem. Un tāpat tās arī izvairoties, tātad ieviešot stingrāku nozīmēšanas kārtību uz radioloģiskiem izmeklējumiem, tas arī dos savu efektu. Es šajā sakarā atgādināšu vienu gadījumu. Vēl pirms trīs gadiem bija visgarākā rinda uz endoprotezēšanu 10-12 gadu garumā. Un ieviešot tādu kārtību, kā akūtos gadījumus nosaka konsīlijas, visi tiek atrisināti 6 mēnešu laikā, ja vēl maksā pa faktu. Un tā ir mūsu iecere. Es esmu Nacionālajiem veselības dienestam uzdevis izvērtēt, vai mēs varam vēža gadījumus, primāri atklātos vēžus visus, nolūkā nodrošināt zaļo koridoru, izmainot nosūtīšanas kārtību, vai varam sākt apmaksāt pa faktu. Un Nacionālā veselības dienesta vadītāja uzņēmās vistuvākajā laikā man dot atbildi. Bet runājot par šo te rindu prioritizēšanu, ir arī izskanējis, ka tas varētu paaugstināt korupcijas risku, jo katram cilvēkam liekas, ka viņam vajag ātrāk un viņam vajag pirmajam. Protams, ka cilvēku dabā ir mēģināt ārstam kādā veidā Redziet, tad, kad bija uz endoprotezēšanu garā rinda, tad bija korupcijas riski. Tagad ir 6 mēneši un nosaka konsīlijas korupcijas risku praktiski nav. Jāsaka, ka jebkura rinda dara korupcijas risku nozīmīgāku. Bet mūsu nolūks ir nevis palielināt rindu, bet samazināt rindu. Tas, tad mazināt korupcijas riskus. Viena no lietām, kur droši vien var izsināt arī bez īpaši papildus finansējumu, ir stāsts par zālēm, par zāļu pieejamību, un tas, par ko mums arī ļoti bieži cilvēki stāsta, ir, ka jau, nu, kā viņi saka, par praksi ir kļuvusi šī situācija, ka aptiekās nav pieejama lētākie kompensējumie medikamenti, un viņiem nākās izvēlēties dārgākus analogos, par kuriem nu, ir jāpiemaksā pašiem pacientiem, tad kur ir šī solītā reforma? Tad arī šāda reforma ir iecerēta. Es iešu to ceļu, man straujumas kundze, mēs vienojāmies ar viņu, ka šos strīdīgos jautājumus ar zāļu kompānijām viņas valdības laikā es nerisinu. Tātad mēs atjaunosim... Ar Kučiņas kungi jums ir vienošanās, ka risināsiet? Tātad mēs pat labam atjaunojam farmācijas konsultatīvās padomes darbu, iesaistot tajā visas tās organizācijas, kas sabiedriskās, kas pārstāv zāļu ražotājus. Un mēs šos jautājumus ar viņiem arī diskutēsim. Es ceru, ka man lielā mērā izdosies katrā no gadījumiem dabūt piekritējus arī no zāļu ražotājiem, jo galu galā viņu ģimenes šo pārstāvniecību vadītāju un darbinieku arī dzīvo un strādā šeit. Es domāju, ka daudzi cilvēki ir Latvijas patrioti. Bet kāds varētu būt risinājums, lai šiem cilvēkiem nav jāpiemaksā? Risinājums ir vienkārši. Mēs tagad arī gribējam, nu piemēram, tātad, ja pacients nāk ārā no slimnīcas, viņu ārsts uzsēdina uz dārgā medikamenta, ierakstot dokumentā, kas pacientam jāiznes uz ģimenes ārstu, šo dārgā medikamentu nosaukumu. Priekšlikuma būtība ir ierakstīt tātad aktīvo vielu, šo INN, un ārsti tam iebilst, un farmaceitiskās kompānijas tam iebilst, jo tad varētu nozīmēt pacientam lētāko medikamentu. Mēs šo jautājumu... Bet ja aptiekā šis lētākais medikaments tāpat nav pieejams, tad jebkurā gadījumā nav pieejams? Es domāju, ka aptiekās ir pieejami daudzi medikamenti. Bilēviča kungs, ļoti būtisks jautājums. Jums ir šobrīd rīcības plāns? Situācija veselības aprūpes sistēmā nu, ļoti bieži liekas patiešām katastrofāli. Piemēram, Latvijas ģimenes ārstu asociācijas valdes loceklis Pauls Princis uzsvēra vairāk kārt, ka ir nepieciešams vairāk naudas šajā nozarē. Mums ir rīcības plāns, un tātad rīcības plāns viņš sastāv no vairākām daļām. Tātad ir plāns, ko mēs realizējam piešķirtās naudas ietvaros. Tātad es minēju C-hepatītu, mums būs C-hepatīta pacientu reģistrs, ir vesela virkne pasākumu. Mēs uz valsts rēķina transplantāciju
sāksim aknu transplantāciju šā gada sākumā. Mums ir piešķirtās naudas ietvaros plāns. Mums ir plāns, kādā veidā sakārtot nozari, izvērtot līdzekļu izlietojumu lietderīgumu. Un mums ir plāns, kādā veidā mēs jau esam sākuši strādāt pie nākamā gada prioritātēm. Būtiski lielākā finansējuma gaidās. Un šī plāna realizācijas sakarā mēs tiekamies ar sabiedriskajām organizācijām. Mēs ar vairākām esam panākuši un uz dokumentā uzrakstījuši vienošanos, ko mēs kopīgi darīsim, ko es darīšu priekš kā ministrs, ko mēs kopīgi darīsim ar ģimenes ārstiem. Mēs esam nevis līgumu slēdzēju puses šajā dokumentā, bet sadarbības partneri, ko mēs kopīgi darīsim primārajā veselības sektorā, ko mēs darīsim māsām un vakardien bija tikšanās ar māsu asociāciju. Mums ir vesels plāns, vesela virkne, vesela darba plāns. Katrā no jomām. Budžeta grozījumos prasīsiet vairāk naudas obligāti, protams, un būtiski. Tātad ir jāsaka, ka mums pa priekšu ir jāatdod vecie parādi. Ne tikai pacientiem, mēs neesam atgriezušies tajās kompensācijas, tajā valsts finansējuma apjomā, kā bija pirms krīzes, gan maksā par gultas dienu, gan par kompensācijas apjomu medikamentiem. Tas ir jāatgriež, bet ir jānokārto parādi attiecībā pret ārstniecības personām. Mums, un uz to norāda arī tiesības sargs, mums par normālu tiek uzskatīts gan māsām, gan ārstiem pagarinātais darba laiks. Kad šo ieviesa krīzes laikā, diemžēl neparedzēja plānu, kā no tā iziet. Un tam ir vajadzīga liela nauda. Mums pa priekšu ir jāatdod vecie parādi. Pretējā gadījumā mums nebūs māsu visu pirms un pēc tam nebūs ārstu. Nu, lūk, mums jau būtu daudz dažādu jautājumu, ko jums vajadzētu tos noteikti nākamajā reizē. Šodien sacīsim jums paldies. Veselības ministrs Kunis paldies par sarunu. Šodien mums studijām. Bet tagad gan Ilze Skudra ar jaunāko laika prognozi.